Re, viss ēters ir te! Ķīpseles izstāžu zālē par labākā titulu jau otro dienu sacenšas vairāk nekā 130 profesionālās izglītības skola audzēkņi no visas Latvijas. Kādās jomās jaunieši izvēlas sevi pilnveidot, stāsta kolēģis Dāvids Fredenfelds. Evelīna sacenšas ar vienaudžiem viesmīlības jomā. Viņa uz Rīgu atbraukusi no Smiltenes. Jauniet stāsta, ka konkurence ir liela un visi ieradušies, lai iegūtu pirmo vietu. Te notiek ļoti daudz, kas tiešām ir grūti. Ļoti daudz savus darbus ir jāiegūt, lai ko šādu vispār spētu saprast un arī piedalīties šādā konkursā. Arī žūrijas locekļi neslēp, ka prasības ir augstas. Uzmanība tiek pievērsta vismazākajām detaļām. Tās arī izšķirs, kurš uzvarēs. Krāsošanas un dekoratīvās apdaržas žūrijas pārstāvs stāsta, ka jauniešiem jāizdara ir viss, turklāt kvalitatīvi. Vakar viņiem tika iedota balta siena, šodien jau darbi jāpabeidz. Uzvarēs tas, kurš pabeigs ātrāk un ar visaugstāko darba kvalitāti. Šobrīd vadībā nedaudz esot izvirzījusies pirmā kursa studente. Ir lietas, pie kā jāpiestrādāja, teiksim, bet tas ir visiem. To nevar kaut ko konkrēti nevar izcelt. To mēs redzēsim tikai beigās. Šobrīd ir ļoti labi pagaidām tāds tempiņš normāls un es domāju, ka būs labi. Ir jābūt vēlmē kaut ko darīt un jāprot kaut ko darīt, bet es konkurentiem neskatos, es koncentrējos uz to, ko es daru. Mobilajā robotikā vairāk tiek skatīts datora ekrāns nekā pats robots, saka Artūrs. Konkurence ir ļoti spēcīga un par konkursa rezultātiem veidojas nojausma. Jums ir izredzes uzvarēt? Nē. Nav. Nē. Bet nu, te ir jauki. Galvenais izaicinājums ir sensoru programmēšana, lai tie atpazītu krāsas un robots pats fiksētu brīdi, kad atrodas, piemēram, virs baltas līmlentes. Mums ir laukums ierobežojums ar baltu izolenti, un kā tikai robots uziet uz izolentes, viņš pieņemsim griežas atpakaļ nebrauc tālāk. Diemžēl kopējais jauniešu skaits, kur izvēlas profesionālo izglītību sarūk, saka Valsts izglītības attīstības aģentūras direktore. Pašlaik profesionālajā izglītībā pēc 9. Klases mācās 27 tūkstoši audzēkņu. Nu, 34% vismaz ir inženieru tehniskās profesijas, kas ir ar rūpniecisko ar apstrādi saistītas ar metālu un tam līdzīgi. Un tad ir pakalpojuma sfēra un vismazāk laikam ir sociālās un medicīnas lietas. Jauniešiem, kuri šodien iegūs labākā statusu savā nozarē, būs iespēja nākamgad piedalīties Euroskill konkursā, kas notiks Polijā. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.